Nebanku statistikas vietnes sadaļā Pārskat ir divas cilnes – aktuālie un iesniegtie. Cilnē aktuālie atrodas aizpildāmās Pārskat veidlapas, vēl nenosūtītie un labošanai paņemtie pārskati. Nenosūtītos vai labošanai paņemtos pārskatus var atvērt papildināšanai vai labojumu veikšanai, skatīt PDF formātā vai izdzēst. Pārskatu veidlapas manuālai datu ievadēji atver ar pogu Atvērt. Ir pārskati, kurus var sagatavot arī Excel faila veidā, lai vēlāk veiktu faila ielasīšanu atbilstošajā pārskata veidlapā. Šim nolūkam blakus pogai Atvērt ir pieejama Excel faila sagatave. Cilnē iesniegtie atrodas pēdējie iesniegtie pārskati to iesniegšanas secībā. Ja ir nepieciešams izdrukāt iesniegto pārskatu, pie atbilstošā pārskata jāklikšķina uz pogas Skatīt PDF. Tiks piedāvāts atvērt vai saglabāt PDF failu. Atvērto pārskatu var izdrukāt kā jebkuru PDF failu. Ja ir nepieciešams labot jau iesniegtu pārskatu, tas jāatver ar pogu Skatīt. Lai veiktu labojumus atvērtajā pārskatā, jāuzklikšķina uz pogas Veikt labojumus. Pēc labojuma veikšanas pārskats ir jānosūta. Nebankas statistikas vietnes sadaļā Apraksti ir aprakstītas sistēmas iespējas, pieejami noteikumi par elektronisko informācijas apmaiņu ar Latvijas Banku, informācija par respondentu sniegto datu izmantošanu, pārskatu sagatavošanas noteikumi, pārskatu veidlapas papīra dokumenta veidā, cita papildu informācija, kā arī pieejami Excel un XML faili pārskatu sagatavošanai augšupielādei Nebanku statistikas vietnē failu veidā. Sadaļā jautājumi un atbildes ir apkopoti biežāk uzdotie jautājumi un uz tiem sniegtās atbildes. Ar Nebanku statistikas vietni saistītos jautājumus iespējams uzdot sadaļā Sarakste, izvēloties rakstīt Latvijas Bankai. Atbilde iespēju robežās tiks sniegta tās pašas darba dienas laikā.